Tas esi tu. Tās ir tavas ģeniālās idejas, un šis ir tavs uzņēmums. Tas viss kopā veido tavu biznesu. Tu nolem veidot mājaslapu, lai informētu esošos un potenciālos klientus par savu uzņēmumu. Tādējādi veicinot biznesa attīstību. Tas taču ir loģiski, bet vai tas darbojas? Kā tev šķiet, vai tava mājaslapa uzrunā tieši tavu auditoriju un parāda tava biznesa labākās puses? Vai tā spēj izcelties konkurentu vidū? Galu galā tev rodas pārāk daudz neatbildētu jautājumu. Tieši tādēļ SEM meklē atbildes uz šiem jautājumiem jau mājaslapas izstrādes sākumā. Lai mājaslapa darbotos tavā labā, SEM komanda pirmkārt definēs mērķauditoriju, kurai tieši tavs bizness ir nozīmīgs. Otrkārt analizēs tavus konkurentus. Un treškārt veidos tava biznesa izskatu plašajā informācijas telpā. Gala rezultātā izstrādājot precīzu, pamanāmu un veiksmīgu mājaslapu tavam uzņēmumam. SEM – mājaslapu izstrāde jaunu klientu piesaistēji. SEM – kļūsti redzams.